Ar spilgtu laureātu koncertu Madonā aizvadīts jau trešais starptautiskais Jāņa Norviļa jauno pianistu konkurss. Tas pulcēja dalībniekus dažādās vecuma grupās ne tikai no Latvijas, bet arī Igaunijas, Ukrainas un Baltkrievijas. Es domāju, ka man bija diezgan labi. Es spēlēju 5 gabalus. Kurš gabals tev pašai vislabāk patika? Laikam Daugaviņa puto balti. Okay. Es spēlēju 4 gabalus un man vislabāk patika pirmais etīda. Un kā jums šķiet, žūrija ir barga? Nu, nevar īsti saprast, viņi dažādi ir, man liekas. Nu, nepārāk. Dalībnieki vecākajā grupā klausītājus pārsteidz ar augstas klases sniegumu, grūtiem skaņdarbiem, kas pa spēkiem tikai ieguldot nopietnu sagatavošanās darbu. Man šķiet, ka es nospēlēju labi. Kad pirms uzstāšanās mēģināju, klavieres neskanēja tik labi, bet šodien jutos daudz labāk. Es pirms uzstāšanās vienmēr uztraucos. Pagājušajā gadā es piedalījos konkursā Siguldā, kur ieguvu pirmo vietu. Es spēlēju preludiju Fugba. Tur es īstenībā principā visos skaņdarbos sajaucu kaut ko. Kaut kur aizķērās jau bija ļoti liels uztraukums, es trīcēju. Tad es spēlēju vēl grūtu etīdi, kur bija ļoti grūts teksts, un arī rondo, ungāru tēmu. Tā kā arī ungāru tēmas un visādas tautas tēmas ir ļoti grūti spildīt, bet nu, centos un cik labi vien sanāca šodien, tik arī nospēlēju. Un no kā tev visvairāk bija tas uztraukums? Tu varu no bargās žūrijas vai no skatītājiem vai no vecākiem? No visā kā no tā lielām klavierām, kad tu uzeji pie lielas publikas no lielās žūrijas, no šim kusa. Jā, bet nu, turējos, cik varēju. Dalībniekus vērtēja divas žūrijas – alternatīvā jeb jauniešu žūrija, kā arī pianisma profesionāļi. Tas dod iespēju nu, skolniekiem uzzināt, kā tas ir būt otrās lomās. Nevis tā, ka tu spēlēji pats uz skatos, bet tad, ka tu tieši nu, tas, kas vērtē citus. Profesionālā žūrija pirmkārt vērtēja dalībnieku kopējo sniegumu tēlu, muzikalitāti, to, ar cik lielu pašatdevi jaunais pianists sniedz savu uzstāšanos. Domāju, ka mēs esam labdabīga žūrija. Ļoti daudz talantīgu bērnu, ieguldīts pamatīgs pedagogu darbs. Bērnu konkursi jāvērtē pēc dalībnieku potenciāla. Jāraugās muzikalitāte, sagatavošanās. Mūzika ir subjektīva. Kāds ir bērna kontakts ar skaņdarbu un publiku? Latvijas dalībniekiem papildus satraukumu radīja mūsu pianisma leģendas Vestarda Šimkus vērtējums. Latviešu pianists šajā konkursā piedalās žūrijā jau no tā pirmsākumiem. Vienotru spiltu talantu noteikti esam saklausījuši un kopsumā man tiešām liels prieks, ka bērni spēlē, bērni cenšas un šī centība attaisnojas un tik tiešām ir ļoti, ļoti liels prieks, ka klavieris tiek spēlēts labi. Viena meitenīte teica, ka viņai bija liels uztraukums no Šimkus, vai no Šimkus ir jāuztraucās? Jā, nē, nu, jāpadomā, vai es pats uztrauktos no Šimkus. varbūt, ka arī jā, nē, nu, es tiešām nekādā gadījumā negribu būt bargs, es necenšos būt bargs, es cenšos saklausīt. Par labākajiem šogad tika atzīti daudzi dalībnieki. Tostarp klavieru ansambļu konkursā Daniela Grugule un Kristiāna Podniece no Jēkabpils mūzikas skolas, savukārt klavieru solā iesācēju grupā labākais izrādījās Sandis Siliņš no Ādažiem, jaunākajā A grupā Kertu Rīns Petrovs no Igaunijas, jaunākajā B grupā Līva Šahno no Madonas, bet vecākajā grupā pirmā vieta Sabīnai Vilejevai no Ukrainas. Savukārt galveno balvu ieguva Arko Narits no Igaunijas.